Ćao svim, sveicināti atpakaļ draugus YouTube kanālā. Mani sauc Santa. Un šī video es padalīšos ar saviem 2020. Gada vasaras must-have produktiem. Loģiski, ka vasarā mēs lakājam īsus svārkus, šortus, t-krekliņus un ir svarīgi, lai mums āda izskatītos laba un mēs galvenokārt jau pašas justos arī labāk par savu ādu. Tāpēc, lai es iegūtu maigu un cīdainu ādu, es izvēlos lietot Biotu Jūs spā ķermeņu skrubi, kuru es jau esmu gan daudz palietojusi. Man ļoti, ļoti patīk viņu klāt visu ķermeņu, noskrubēties pirms pašas mazgāšanās. Uz mitras ādas uzklāšot skrubi un kārtīgi sagarzējos. Pēc tam mazgājos un notiek visi pārējie procesi. Otrs veids, kā es lietoju šo skrubi, ir pirms skūšanās. Es uzklāju skrubi lielākā daudzumā uz kājām, noskrubēju kārtīgi kājas, atbrīvoju tādu no atmirušajām šūnām un skrubs arī palīdz matiņiem kļūt mazliet vārgākiem, kas pēc tam atvieglo skūšanās procesu. Un runājot par skūšanās, tad otrs mans vasaras must-have produkts ir izsena skogatļu galviņas, kas ir ļoti svarīgi, lai mēs tiktu pie gluda rezultāta, ir tas, ka mēs lietojam svaigas, asas, jaunas skogatļu galviņas. Un vasarā tiešām, ka mums tāda ir atkaļināta, ir nepieciešams, lai mēs lietojam labus produktus. Un šim te skogatļiņi ir 3 asmeņi, kas ir pilnīgi pietiekami, sniedz tiešām ļoti gludu rezultātu. Un tad jā, galvenais ir atcerēties kārtīgi pirms tam noskrubēties, atbrīvot ādu no liekā, kas nav vajadzīgs uz šīs tādas, un lietot jaunas skurakļu galviņas un viņas mainīt regulāri, lai mēs tiešām tiktu pie pēc iespējas gludāka ādas rezultāta. Tad nākamais produkts, kurus vēlos runāt, ir sausais šampūns. Pieminēšu, kad es neaizraujos ar sauso šampūnu lietošanu, pēc ka es zinu, ka tas sausina galvas ādu, bet dzīvē notiek visādi. Ir reizes, kad piezina draudzene, tev ir jābūt gatavai pusstundas laikā, un tad nekas cits neatliek, kā izvilkt no atvilknes sauso šampūnu un vienkārši uzspršināt savus matus. Šādos gadījumos es vienmēr izvēlos tīsti sauso šampūns. Manuprāt, viņi ir vieni no efektīvākajiem. Smaržo labi. Efekts ir superīgs. Es uzticos šim te produktam. Viņš vēl nav mani pievīlis ne reizi. Tātad turpinot vēl ar ķermeņa ādas kopšanu. Es zinu, ka ne visi vasarā savaļojas. Arī es īpaši neizraujos ar savaļošanos, bet man ļoti, ļoti patīk dāda izskatās brūna, veselīga, starojoša. Un lai es iegūtu šo te rezultātu, kurš jā, diemžēl ir viltots, tad es izvēlos lietot personīšos krēmus. Šis ir Dab Dermaspa personīšais krēms, kura sastāvā ir mirdzošas daļiņas, kuras arī saulē jūs varēsiet redzēt, ka tāda vienkārši iedz. Un šī ir klasika. Dab ir klasisks produkts. Lietojas viņu gan vasarā, gan ziemā. Tā kā jā, šis produkts ir man cauri gadu. Man aplauk tās savu, es viņu pie viņa atgriežos un lietoju atkal un atkal un atkal. Svarīgi vienkārši ir tas, ka mēs viņu kārtīgi un rūpīgi izstrādājam pa ādu. Un pirms tā lietošanas sausākajās ādas vietās uzklājam krēmu. Respektīvi šeit elfoņi, ceļgali, lai pigments nesaķeras šīs sausākajās vietās un nerada pleķēm klājumu. Un pēc tam svarīgi arī ir mazgāt rokas. Manuprāt, visu cilvēku 2020. Gada vasaras must-have produkts ir roku dezinfekcijas līdzeklis. Garnier ir iznācis ar jaunu produktu, kas ir Purifying Hand Gel Hydro Alcoholic roku dezinfekcijas līdzeklis. Želēvē formā, kuru mēs iespiežam nelielu daudz un iespiežam pa augstā. Izstrādājam ādu starp pirkstiem, nagiem šeit un burtiski jau 3-5 sekundžu laikā gels ir izstrēkojis un mums rokas ir tīrs no baciņiem. Vienīgi svarīgi ir tas, ka
būtu vēlams arī pēc šāda produkta lietošanas lietot roku krēmus, lai mums āda būtu pasargāta un nebūtu tik sausa. Tāpēc, ka tiešām sausāks āds īpšķiņas, pēc šāda produkta lietošanas var saskarties ar ļoti jutīgu un sausu ādu. Mēs esam piedomājušies sejas ādai un vasarā. Es nezinu, kāpēc tā ir, bet man tiešām gribas ļoti agresīvu produktu, kas noņemtu visus liekos netīrums uz manas sejas, kas ir sakrājušies dienas laikā. Jo, piemēram, man āda ļoti taukojas vasarā. Es izvēju pastaigāties, manas sejas ir salikušas ar putekļi. Var cekot, vasarā uz sejas sakrājas ļoti daudz visādi netīrumi. Man liekas, ka visefektīgākais veids, kā no tā visu atbrīvoties, ir ar skrubi. Un tad es tiešām varu just, es visu mazgāju nost un man būs toņās svaiga un tīrāda. Šis ir Neutrogena grēprūtu skrubīts, kas ir ļoti maigs produkts, viņu var lietot arī ikdienā, respektīvi katru dienu, bet, ja jums nav nepieciešama priekš tik agresīva produkta, tad to var lietot reizi divās dienās, reizi trīs dienās, nu tas jāskatās, protams, pēc jūsu āds un pēc jūsu sajūtām, bet es viņu lietoju tikai vakaros. Tieši vasarā izvēlos lietot produktus, kas ir ar citrusīgākiem un svaigākiem aromātiem nekā saldiem un siltiem. Pēdējie divi produkti ir no dekoratīvās kosmētikas. Viens no tiem ir L'Oreal Lavien Glow izgaismojušā paletīte. Šeit ir 4 izgaismotāji, kuru divus tumšākos no tiem var lietot uz ķermeņa ādas vai arī, ja tev ir tumšāk āda, to lietot arī uz sejas, protams, un vēršāko es personīgi lieku uz sejas un divus tumšākos uz ķermeņa. Manuprāt, šādi gaismonstrojuši produkti vasarā ir ļoti aktuāli. Viņi atsvaidzina make-upu, liek ārā izskatīties ļoti jauneklīgai un veselīgai, tā kā es noteikti iesaku, ja jūs vēl neesat izmantojuši kaut kāds dekoratīvās kosmētikas produktus ar gaismonstrojumu atstrojušajām daļiņām šī ir vasarā, tad noteikti pamēģiniet un darīt un zinām, kā jums patika. Pēdējais produkts ir Loop spīdums no NYX Professional Makeup Butter Gloss Tony tiramisu. Un es vispār vasarā esmu Loop spīdumu piekritēja. Man labāk patīk spīdumi nekā matāks lupas tieši vasarā. Šo produktu atradu savos kosmētikas krājumos. Man ļoti patīk, kā viņš izskatās un, manuprāt, piestāvēs jebkuram ādas tonim. Tā kā jau, atceraties nosaukumu. NYX Professional Butter Gloss Tony Tiramisu. Šie tad arī bija mani 2020. Gada vasaras must-have produkti. Lūdzu padalieties komentāros arī ar saviem favorītiem. Es gribēšu izskatīt jūsu komentārus, paskatīties, kas ir jūsu favorīti. Varbūt atradīšu kaut ko jaunu, arī priekš sevs, ko es varu pamēģināt. Spiediet laiku šiem te video, ja jums tas patika, un noteikti abonējam arī Draugas Latvija YouTube kanālu, un tiekamies jaunākajos video. Atā!